Šodien risināsies NATO daudznacionālās divīzijas Ziemeļi komandiera maiņas ceremonija. Šī divīzija ir izvietota Ādažu militārajā bāzē un darbojas kopš štāba dibināšanas 2019. Gada martā. Pirmais divīzijas komandieris, kuru šodien nomainīs amata pēctecis, visus 4 gadus ir bijis ģenerālmajors Flemings Matiasens. Un mums vēl pirms komandiera maiņas ceremonijas. Šorīt ir iespēja izvaicāt viņu šeit pie mums studijā. Good morning. Good morning. Thank you very much for joining us here in pievienojāties mums šeit Latvijas televīzijā Rīta panorāmā. Mēs vēlētos sākt ar svaigu tematu par pieaugušajiem draudiem mūsu robežām, gan Latvijā, gan Lietuvā, gan Polijā, robežā ar Baltkrieviju. Jau vairākus gadus ir vērojami migrantu sūtīšanu pāri robežai un tagad tiek mobilizēti papildu robežsargi un tiek lūgta palīdzību no armijas. Un tā ir NATO ārējā robeža. Kā jūs vērtētu šo draudu pieaugumu no Baltkrievijas? Es domāju, ka ir ļoti svarīgi, rūpīgi visu izplānot un rūpīgi rīkoties šajās hibrīd situācijās Latvijā. Protams, Latvijas iestādes pašas lems, kā jārīkojas šajās situācijās, bet no manas puses ir svarīgi būt vienmēr gatavam aizsargāt Latviju, un mēs ļoti labi koordinējam savas darbības ar Latvijas iestādēm un stiprinām robežu kopā. Bet es vēlētos jums vēl jautāt. Vāgnera algotņu klātbūtni Baltkrievijā daudz uztrauc. Kā jūs vērtāt, vai ir pietiekami laba sadarbība nepieciešamām pretdarbībām? Jā, es tā ticu. Jā, kā jau es teicu, es neesmu galvenais atbildīgais par Latvijas, Krievijas, Baltkrievijas robežām, bet es noteikti esmu gatavs sadarboties un palīdzēt. Bet varbūt mēs varam runāt vispārējā reģionālās aizsardzības un drošības kontekstā. Kā jūs vērtējat NATO partneru sadarbības spējas ātri reaģējot uz iespējamiem draudiem reģionā? Kā jau es teicu, mans uzdevums ir aizsargāt Latviju, ja tas būs nepieciešams, un uz to es lieku uzsvaru un savu uzmanību. Latvijai pašai jādomā, kā aizsargāt savu robežu šobrīd. Jūs jau esat bijis šeit 4 gadus. Improving the security. Kādā ziņā ir uzlabojusies drošība šeit? Un tas, ko es esmu darījis šeit pēdējos 4 gadus, mēs esam būvējuši multinacionālo divīziju Ziemeļi. Un mums ir tātad divīzijas centrāla, NATO divīzijas centrāla Latvijā, kurai ir spēja veikt liela mēroga operācijas Latvijas teritorijā. Vai jūs varētu mūsu skatītājiem detalizētāk izstāstīt, ko nozīmē liela mēroga misijas, ja nu gadījumā tāds būs nepieciešams šeit? Tas nozīmē, ka manā centrālē var koordinēt gan Latvijas bruņotos spēkus, gan kādus papildu spēkus no citām valstīm, ja tāda būs nepieciešama. Ja mēs runājam par šo multinacionālo divīziju Ziemeļu, kuru jūs jau 4 gadus vadāt, kāds īsti ir sadarbības formāts, vai ir tikai 3 valstis, vai kādas citas valstis iesaistās? Kā tas vispār sākās? Tas sākās ar Latvijas, Dānijas un Igaunijas lēmumu izveidot šo divīzijas centrāli. Un tad mēs esam šīs 3 centrālās valstis, bet kopā strādā 13 valstis, kas uz bāzi ved savus cilvēkus no NATO valstīm. Un arī šī pastiprinātā klātbūtne Latvijā ir sastāv no tikpat daudz valstīm kā mūsu divīzija. Jums ir ļoti liela militārās vadības pieredze gan Balkānos, gan Afganistānā, bet vai jūsu pieredze šeit kādā veidā bagātināja jūsu pieredzi?
Jā, noteikti. Kad jūs plānojat, trenējaties un gatavojaties lieli mērogu operācijām, ir ļoti liels prasības mūsu tehniskajai, taktiskajai spējai strādāt kaujas laukā. Un no tā esmu ieguvis lielisku pieredzi Latvijā, gan strādājot ar Latvijas bruņotajiem spēkiem, gan sabiedrotajiem, kā es sastrādāties, ja nu gadījumā tas būs nepieciešams. Vai jūs varētu vairāk pastāstīt par šo tuvo sadarbību ar vietējiem bruņotajiem spēkiem un NATO sabiedrotajiem? Jā, mans uzdevums bija jāstrādā pārsvarā ar mehānisko kainieku, divīzijām. Un mūsu mācību laikā mēs sapratām, ka mēs varam strādāt bez aizķeršanās, un, ja nu gadījumā kāds aizķeršanās bija, mēs zinājām, kā to ātri novērst. Ir bijuši ļoti lieli ieguldījumi gan Latvijas armijā, gan zemessardzē. Jūsuprāt, kā mūsu armija ir attīstījusies sevišķi pēdējos gados? Salīdzinot ar iepriekšējiem periodiem. Cik augsts ir Latvijas līmenis, salīdzinot arī ar citām armijām? Es domāju, ka Latvijas armija ir ļoti laba gan savā izpildījumā, gan sadarbībā ar citiem. Es domāju, tas ir lielisks Latvijas sasniegums un integrēt starptautiskos spēkus šeit Latvijā un sadarbība ar NATO spēkiem ir bijusi lieliska. Kā jūs domājat, kādi ir bruņoto spēku nākotnes vislielākie izaicinājumi? Es domāju, turpināt šo izplašanos ar sabiedrotajiem šeit. Protams, tas prasīs ļoti daudz darba, tā nav mana atbildība, bet man ir ļoti cieša sadarbība ar Latvijas varas iestādēm, lai mēs varētu integrēt citu valstu spēku sabiedrību šeit, un es ļoti izbaudīju šo sadarbību. Kiberdrošība ir kaut kas tāds, ko nevar novērtēt par zemu, ir šie hibrīddraudi, kiberdraudi. Un šeit mēs esam pievērsuši tam ļoti lielu uzmanību, un kā jūs vērtētu, tik ļoti multinacionālā divīzija ziemeļi ir iesaistījušies kiberdraudu novēršanā. Runājot par kiberdraudiem, man ir pirmkārt jādomā par savu spēku aizsardzību, lai kādi ārvalstu izlūkošanas dienesti nevarētu ietekmēt manus tiešos darba pienākumus, bet lielākā kontekstā aizsargāt kiberdrošību ir Latvijas drošības iestāžu uzdevums. Pamatot Latviju, kas būs jūsu mīļākā atmiņa par Latviju? Gan es, gan mana ģimene, mēs ļoti izbaudījām dzīvošanu šeit Rīgā. Mēs jutām lielisku viesmīlību visur, kur mēs bijām. Ir ļoti skaista pilsēta Rīga, un es domāju, šīs atmiņas būs lieliski paņemt uz mājām un arī kādreiz atnākt atpakaļ ciemos. Jā, mēs jūs gaidīsim. Liels jums paldies un lai jums lieliska diena. Ar Flemingu Matiasenu, viņš ir NATO daudznacionālās divīzijas ziemeļi komandieris, bet šodien tātad komandieru maiņas ceremonija šai saistībā arī